Kaut arī energoresursu cenas ir kritušās, un vasarā mēs nemaksājam arī par apkuri, inflācija nesteidz mazināties, un arī pārtikas cenu kritums nav īpaši izteikts. Pat vairāk atsevišķās pozīcijās tās turpina sadārdzināties. Par to, cik pamatots ir augošās pārtikas cenas, kā tās izskatās salīdzinājumā ar citām valstīm, un ko iespējams darīt, lai novērstu cenu palielināšanos. Šorīt intervija ar Agroresursu un Ekonomikas institūta Lauksaimniecības tirgus veicināšanas centra vadītāju Ingūnu Gulbi. Labrīt! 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 Kas kopumā notiek, kā jūs sacītu, ar pārtikas cenām Latvijā? Šķiet, ka pa centiņām vien, bet uz augšu tomēr pakāpeniski mainās. Varbūt tas ir subjektīvs skats, es nezinu, tāpēc varbūt arī jums ir tāds plašāks skatījums par šo. Nu, protams, katram cilvēkam cenu kāpums tas ir tāds jūtamāks un tas ir tāds lielāks pārsteigums. Tad cenu samazinājumu mēs netik daudz vienmēr pamanām. Cenas šajā mirklī iet gan uz augšu, gan uz leju. Piemēram, nu, es domāju, saulespuķu eļai vajadzētu būt pamanītai, ka cena ir lētāka nekā bija pirms gada. Un, nu, tas vidējais cenu samazinājums saulespuķu eļai pret pagājušo gadu ir 47%. Tā, ka nav tā, ka viss ir tikai uz augšu. Diezgan daudziem piena produktiem mēs redzam, cenas ir uz leju. Ja kādu brīdi sviests bija jau tuvu 10 eiro, tad tagad var nopirkt par 7 un dažiem centiem. Tā, ka cenas iet, dažas iet uz augšu, dažas uz leju. Piemēram, svaigie jaunie dārzeņi, viņi vienmēr ir dārgāki bijuši nekā vecie. Nu, tātad jaunie kapostiņi, burkāniņi, tie ir dārgāki nekā vecie. Ja mēs vadamies no centrālās statistikas pārvaldes datiem, tad nu, tomēr gada laikā kopumā pārtika un bezalkoholisko dzērienu cenas ir pieaugušas par gandrīz 18%, veseli piekdaļu. Tas ir krietnas sadārdzinājums. Jā, pret pagājušo gadu šajā mirklī, ja mēs skatāmies, tā ir, jo tas lielais cenu sadārdzinājums jau bija gada beigās. Gada sākumā viņš vēl nebija tāds. Nu, tātad pret to gada sākumu tas skaitlis ir liels. Un tas nu, samazinājums vēl nav parādījies. Mēs skatīsimies pret decembri, tad, piemēram, vajadzētu būt. Bet nu, tur, kur labi, jaunās lietas, jaunie produkti vienmēr dārgāk nekā vecie, bet kur tie iemesli, kāpēc nevis visur tā vienmērīgi smuki krītas, bet kaut kur kāpja arī izēvielu dārdzība joprojām. Es saku, tas ir enerģija un pat degviela lētāk nekā bija tajā pašā gada beigās un ziemā un apkuras jautājums pašlaik noņemts no dienas kārtības. Jā, bet no daudziem produktiem cenu pirmkārt, cenas, kas notiek Latvijā veikalos, tās nenosaka mēs šeit uz vietas, jā, tās varētu būt vietējās zemenes, mellenes, kuriem, jo mēs esam pasaules tirgu, un tas, kas notiek pasaules tirgu, tas notiek arī pie mums. Un, piemēram, kafija, cukurs pasaules tirgu nav samazinājies. Tās cenas ir stabilas. Bet ir produkti, kuriem ir samazinājušās cenas, piemēram, graudiem, ir būtiski samazinājušās pret to šoka cenu, kāda bija. Un, ja mēs skatāmies, kāda ir produktu cenas, tad, piemēram, maize ir drusku lētāk, ja skatos pret pirmais ceturksnis, pret otro, tad ir. Bet jautājums, vai nu, tas ir maksimālais ātrums, ar kādu varētu šīs cenas samazināties, nu, tas ir cits jautājums. Jo katram, kas grib pārdot, viņš skatās, vai pērk pa to cenu vai nepērk. Ja pērk, tad kāds ir iemesls samazināt? Jā, nu skaidrs, ka diezgan plaša ažiotāža arī ir aizsīta. Nesen publiskots viena Saeimas deputāta apkopot datu. Viņš bija skatījies konkrētus produktus Latvija, Lietuva, Igaunija. Kādas tad tur ir tās cenas? Protams, tas nav statistiski nu, tāds korekts pētījums, bet arī kaut kādu ainu tomēr iezīmē. Tur bija preces, nu, kas Latvijā veikalā maksā krietni dārgāk nekā tepat kaimiņos. Vienkārši esam gatavi pirkt pat tik dārgu cenu. Latvijā no tādām lielām pamatgrupām ļoti daudziem dārziņiem un augiem ir dārgāks nekā kaimiņu valstīs. Rīsi, kafija, cukurs un sviests mums ir dārgāks no tām lielajām preču grupām. Dažiem tas ir ļoti pamatots, jo kafija mums akcijas nodzoklis citur, kur nav. Tas skaidrs, ka mūsējā ir dārgāka, bet ir produktu grupas. Es zinu, par kuru pētīju, man arī ir tādas, man ir citiem produktiem tādas pašas bildes sabildētas, kur tiešām tas basic produkts, piemēram, Rimī veikalā, Igaunijā maksā 3 reizes lētāk nekā pie mums. Kāpēc? Nu, pirmkārt, mēs, kas notiek Latvijā, mēs zinām, jūs zināt jaunākās ziņas vienmēr, un piemēram ir cilvēki, kuriem algas jau nesamazinās, un vakar, piemēram, Gausa alga, kas pusotras miljonus, viņam tiešām ir pilnīgi viena alga. Vai, nu, piemēram, bet kaimiņos jau arī algas nesamazinās. Jā, bet, nē, bet mums ir lielākas šķēres starp cilvēkiem. Un ne jau Gausa alga ietekmē visas Latvijas produktu cenas, bet mums arī pagājušā gadā valsts pārvaldē tur daudziem bija
50% algu pieaugums un tā tālāk. Bet ne jau visiem. Mums ir polarizēti. Mums ir otra daļa, kur nevar nopirkt ar vislētākos rīsus par 1 eiro kilogramā. Tā ir tā problēma. Bet tā daļa, kura var, tā pērk, un tas varētu būt arī iemesls, kāpēc nesamazinās. Tad cenāk paši vainīgi pērkat? Nē, mums... Vai tomēr tur ir runa par arī uzņēmēju godaprātu? Kas ir godaprāts? Ja visi tas, kas... Jo mēs arī, ja katrs izaudzētu zemenes, mēs viņus gribētu pārdot visdārgākā cenā, ja var pārdot, kāpēc pārdot lētāk. Bet es gribētu teikt, ka mums tirdzniecībā konkurences trūkums tomēr ir. Mums ir tikai divas lielas nopietnas ķēdes. Ja mēs paskatāmies, kas ir Lietuvā un Igaunijā, tur ir daudz vairāk. Mums ir tikai, ja tā godīgi paskatāmies, Maxima un Rimi vairāk jau nav, jo Lidlī ir tā ir cita veida tirdzniecība. Mums pietrūkst... Pietrūkst tādas riktīgas konkurences, un tām divām ķēdēm, ja mēs skatāmies, arī cenas ir vienādas, un tad pārējie kā tur sanāk. Tiem pārējiem es pat nevaru, lai novērot cenas, pielasīt sortimentu. Es nevaru atrast veikalu ķēdes, uz kurām aiziet. Mums, kas tad mums ir? LV, kas nav tāda veida ķēde, Mego, tie ir atsevišķi. Jā, te pašā laikā jūs minētu tajā piemērā, tajā pašā pārtikas veikala ķēdes ietvaros šī cena trīsreiz atšķiras starp valstīm. Jā, bet ja būtu konkurence lielāka, tad es domāju, ka arī tās cenas, jo Lidl ienākšana nobremzēja cenu kāpumu, kāds viņš varēja būt. Mums viņš bija salīdzinoši zemes tajā mirklī. Vai no jūsu teiktā mēs varam secināt, ka tieši tāpēc, ka nav konkurences, nekas īpaši arī strauji neuzlabosies. Tā pirktspēja nepalielinās kopumā valstī. Un tas, ko es teicu, ka tā sabiedrības šķēres iet plašumā. Un jau, ja skatās no pārdošanas apjomiem, naudas ziņā ir pārdots apmēram tik pat vai pat vairāk pārtikas produktu. Bet apjomiem kilogramos, tur litros paliek mazāk. Iedzīvotāju pirktspēja vairs netur, te maciņi netur vairs tādu pirkšanu. Kad tas atsauksies uz uzņēmējiem? Uz kādiem uzņēmējiem? Uz uzņēmējiem tādā ziņā, ka tomēr mēs varētu sagaidīt to cenu pazemināšanos. Tai pašā Saeimas komisijas sēdē Latvijas darba devēja konfederācijas prezidents Andris Bita bija izteicies. Cenu tālākai pieaugšanai es neredzu iemeslu, drīz vajadzētu būt pretējam efektam. Vai jūs redzat, ka tas pretējais efekts tiešām drīz varētu būt? Jo īpaši ņemot vērā, ka tomēr elektrības cenas atkal jauno tarifu dēļ kā. Nē, cenas samazinās. Ir produkti, piena produkti ir būtiski zemākās cenās nekā bija gada sākumā un pret pagājušā gada beigā. Bet tā ir taisnība, ka tam cenu samazinājumam ir jābūt straujākam un lielākam nekā viņš pašlaik ir. Un es domāju, ka būs, ka viņam būtu jābūt tas spiediens ir arī no pircēja puses, jo mēs esam ļoti dažādi, ja mēs paskatītos, kāds aizietu, tā kā es eju skatīties cenas, kāda publika iet uz Rimi, iet, Rimi tas mazāk, bet kāda ir Skajā un Mego, tās pasaules nesatiekās. Un tā nabadzīgā daļa viņa pie mums pieaug, un tas būs arī spiediens tās cenas samazināt. Starp citu vairākās Eiropas valstīs jau tiek lemts par to, ka ar valstisku regulējumu, zināmiem produktiem, produktu grupām tiktu regulētas cenas noteikti, kad griezti un tamlīdzīgi, vai uzcenojuma griezti, ja šāda praksa tiktu ieviesta Latvijā, vai jūs redzat, ka tā varētu būt darboties spējīga? Vispār inflācija, pārtikas cenas, tas ir ļoti labs iemesls visām populistiskām partijām. Vienmēr ir prasītas premjeru demisijas, sākot no Pakistānas, Turcijas līdz tepat Itālijai. Tie ir jūtīgi temati, katram saprotami. Bet cenu regulēšana es ļoti ceru, ka pie mums līdz tam mēs neaiziesim. Tās valstis, kas par viņām runā, viņām nav šīs pieredzes. Mums ir, mēs zinām, ko nozīmē cenu regulēšana. Un ko nozīmē cenu regulēšana, mums tālu nav jāmeklē. Baltkrievija, Krievija, vēl ir Ziemeļkoreja, un tur sistēma nāk līdzi pie cenu regulēšanas. Es domāju, ka vairāk mums ir iespējas kaut ko darīt ar pātagas un burkānu palīdzību. Vairāk veicināt kaut ko, kaut vai to pašu konkurenci. Nezinu, tur zemkopības ministram un premjeram jābrauc pasauli un jāaicina lielās tirdzniecības ķēdes uz Latviju, vai maziem veikaliņiem jāpiedāvā kaut kādas iespējas lielākas, lai viņi sastāda nopietnāku konkurenci. Tur ir vairāk jāskatās, nevis cenu regulēšana. Saruna pabeidzot, nevis šis centralizētais, regulējošais no augšas mehānisms, bet katra individuālā pieeja. Kā tad jūs ieteiktu rīkoties, piemēram, cilvēkam vairāk laika ieguldīt
papētot, salīdzinot cenas, izvēloties attiecīgi lētāko un tādā veidā stimulējot šo konkurenci vai kā tad rīkoties? Jā, noteikti ir jāpērk lētākie produkti, tie, kuriem ir, nu, kuriem tās cenas ir lētākas, jo tie produkti jau savā starpā neatšķirās. Mums ir ļoti kvalitīvi un nav liela atšķirība, kuru pienu tu nopērc, kuru, es nezinu, tur rīsu paku vai cukuru paku, vispār viss nāk no vienā. Tā mainīt vairāk paradumus nevis veikalā pa ceļam, kā ierasts vienmēr iebraukt, bet varbūt tomēr lielāku līkumu un tur, kur lētāk pameklēt. Un neuzķerties uz tādiem marketinga trikiem, jo daudz kur rakstīts, ka nu, it kā zema cena, zema, bet tā nav zemākā. Bet tur mums palīdz tie lielo tirzniecības tīklu, piemēram, tās nu, viņu tirzniecības markas, nu, tie basic produkti vai tie lētākie. Un viņi tiešām ir ar lielu atšķirību. Lētākā maize starp citām nākošām maizēm ir reizēs lētāk. Un viņi ir garšīgi un kvalitīvi. Mēs esam taisījuši aklos tests ar studentiem rudzu rupmaize, kas maksā 4 reizes lētāk nekā dārgākā testos nekad nav saņēmusi 4 reizes zemākus novērtējumus. Individuālais vērtējums un patērētāja paša atbildība arī zināmā mērā par saviem tēriņiem. Paldies! Paldies par komentāru! Paldies, kā atnācāt! Paldies, Lēls! Tik tā saruna par pārtikas cenām, par to atšķirībām, par iespējamo mazināšanos vai joprojām.